Aptuveni 4 minūtes Madonā vakar plosījās vēža ar ātrumu 30 metri sekundē, bet ar to pietika, lai mājām norautu jumtus, sastistu mašīnas un gāstu kokus, tādā veidā nodarot pašvaldībai zaudējumus, kas mērāmi daudzos 100 tūkstošos eiro. Iedzīvotājiem, paliekot bez jumta, vietvara piedāvāja evakuēties, taču viņi no palīdzības atteicās. Par to, ko madonieši piedzīvoja vakar vakarā, stāsta Miks Kuncevičs. Tikko noņēmām to veļiņu, mums bija jau mazgājām, ja, un tad atnācām uz mājām, un pēkšņi kaut kāda tāda skaņa, vējš traks bija, un es vienkārši piegāju pie loga sava istabiņa, un nenormāli sāka brūkt visi. Es paskatījos, ka mašīnai virsu jau šitie brūži visi. Un pilns tas apakšā. No tā gala tas jums bija norauts jau, un viņš laikam ar to vēju trako krīta uz šito pusīti. Oj, briesmīgs skats bija, raudājam ar. Es pati biju satraukta. Ūdens līst pa saplosīto jumtu telpās, viss izārdīts, stāsta Taķena. Taču no pašvaldības piedāvātām naktsmītnēm viņa un arī citi mājas iemītnieki atteikušies. Nu, kā būs, tā būs. Kaut kā jau cenšamies dzīvot, jo šitad mani logi, tas ir virtuves tas logs un mana istabiņa. Jumts uzkrit virsū blaku sēkai esošajai mašīnai. Ar to vairs braukt nevarēs, stāsta Inete, kurai šis ir vienīgais transporta līdzeklis. Un tās bija dažas sekundes, kad vētra norāva gan mājai jumtu, gan automātiski viņa uzskrit, tas jumts uzskrita automašīnai virsū. Nu, diemžēl, kad labojama viņa nav, ja vienīgi okta kaut ko atlīdzinās, bet tas noteikti atkal prasīs laiku, cilvēku nervus. Nu, tālūk, jā, bet nu bēdīgi, tiešām bēdīgi. Un es nezinu, cik vispār ir sargāti esam no šīs katastrofas, jo Latvija tā nav ierasta. Lai iedzīvotājiem būtu jumtsirs galvas, pašvaldība jau šodien soli piesaistīt būvnieks. Tomēr zaudējumi būs lieli, un vietvara nespēs pat ar to tikt galā. Ņemot vērā mūsdienu būvniecības cenas, noteikti, ka tas būs 100 tūkstošos mērāms, jo nu, daudzieku mājas jumta kvadratūra ir diezgan liela, un šis ir plakanais jumts, kas nu, nav no vērtākajiem jumta segumiem, ko varētu atjaunot, jo ir noplēsts nost arī viss siltinājuma, viss vietas novadas sabojātas, viss parapets, kas apkārt viņķī nāk, un tā kā tur noteikti 100 tūkstošos būs mērām šie izdevumi. Šī nav vienīgā ēka, kurai norauc jumts. Postījumi Madonā un tās apkaimē ir lieli. Te patās blakus pagastā, Lazdonas pagastā, kur es arī esmu pagasts pārvaldes vadītājs. Un tur arī bija sagāstīgi koki, tā ka kustība bija traucēta, bija īslaicīga pazuda elektrība. Nedarbojās ne luksofori, nedarbojās principā ne benzīntanki, nekas tā. Nu, bija tāds īsts moments, bija šoka pārsteigums. Cesvainē pilnībā iznīcinās liels šķūns. Lielzēras pagas teritorijā Ozolos pilnībā iznīcinās ciemata meža masīvs. Arī Ļaudonā un citās vietās bijuši liela postījuma. Pašvaldība norāda, ka vērsīsies vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, lūdzot palīdzību. Tikmēr vietējie iedzīvotāji, arī paliktam bez jumta savai mājai, saka paldies Dievam. Neesam paši cietuši. Tiksim galā. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.